Pieturzīmes – cilvēkos, grāmatās un valodā. Pieturzīmes Latvijā. Kādas ir tavas Latvijas pieturzīmes? Mēs, Ārlita, Laura un Aiga, meklēsim tās kopā podkāstā Latvijas pieturzīmes. Runāsim, diskutēsim, dalīsimies un domāsim latviski par latvisko. Raidījuma sponsors – valodu pakalpojumu uzņēmums Tulko.lv, kuru pārziņā ir rakstiskie un mutiskie tulkojumi, mājaslapa tulkošana, teksta korektūra, tāpat arī autortekstu sagatavošana, valodu kursi, svešvalodu zināšanu testēšana un angļu valodu bērniem. Valoda rada iespējas. Atcerieties par to, kad paskatīsieties Tulkot.lv. Es iesākšu, izstāstot tev Madera. Man ir milzīgs prieks, ka mums pirmā saruna tāda viens pret viens podkāsts iedaļā ir tieši ar tevi. Iepšu, man jau tu esi pazīstam, bet citi klausītāji tevi varbūt dzird pirmo reizi. Un tātad studijā šobrīd ir Madara Mazjāne. Un es ar tevi esmu jau tu. Un tad, kad es mājās gatavojos un domāju, ko tev parunāt, es taisnu domāju, cik zīmīgi, ka es gribēju domāju, no klausītājiem jāizstāst, ka es uzrunāju tu, jo es jau tev pazīstu. Un mēs esam satikušās vietā, kurā visus uzrunā viens uz otru. Tas tu neskatoties neko tu dari, nekas tu esi. Un man liekas arī ļoti latviskā vidē mēs esam tikušās. Un tieši tāpēc šo visu apstākļu tādā sakritībā es esmu izvēlējusies tieši ar tevi šodien būt. Ja man liekas, arī patjūtīšos droši un, man liekas, mums galvenais šajā podkāstā ir runāt ar cilvēkiem, kas mums pašiem ir interesanti, jo tikai tas būs interesanti citiem. Bet, lai gan es pati diezgan daudz stāstu par tevi zinu, un tomēr es lūkšu tev paša iepazīstināt, jo man liekas svarīgāk ir nevis, ka es nosaukšu, ko tu dari, bet svarīgi tas, ko tu gribi, lai citi zinu par tevi, ko tu dari. Tā kā, tad pastāstīt to, ko tu gribas par sevi pastāstīt. Paldies tev un paldies liels par iespēju būt te, jo arī man tas ir vesels piedzīvojums, tā kā nekad līdz šim neesmu bijusi podkastā un tikai klausījusies, bet tikai tiešām liels prieks būt te un paldies par uzticēšanos arī šai ziņā. Un jā, kas, tas ir īstenībā diezgan grūts jautājums par to, tā kā kas es, kā ar sevi iepazīstināt, jo man tā ikdiena ir diezgan dinamiska un tās cepures arī dzen profesionālās ir vairākas un noteikti tas viens, arī kā mēs esam pazīstāmies, esmu laimīga ar to, ka esmu tikusi iesaistīta vispasaules latviešu jauniešu semināra 2x2 kustībā un esmu viens no tiem, kas palīdz tam tapt un arī dzen piedalīties katru gadu un tas ir... Tas paņem ļoti, ļoti daudz laika, bet tieši gan tieši brīvā laika, un, bet kaut kā, nu, ko nozīmē brīvs laiks tad, kad nav jādara kaut kas obligāts, jā, manā izpratnē, un tad šķiet, ka tas nav tāds kā kaut kāds tāds aizpildījums kaut kādam tukšumam, bet drīzāk kā tāds liels piepildījums visam tam, kas ikdienā jau notiek, bet par to droši vien detalizētāk, varbūt nedaudz vēlāk. Un man ikdiena paiet organizācijā, kas sauc Centrs Mārta, kur es esmu jaunas programmu vadītāja. Un Centrs Mārta ir organizācija, kas jau ir 20 gadus strādā ar tādu lielu un smagu tematu kā vardarbību un vardarbību ģimenē. Un aizsākām mēs kā organizācija tieši, kas iestājas par sieviešu tiesībām, bet esam nedaudz pārformējuši savu profilu, jo arī dzen, sabiedrības vajadzības atklājas un tas ir ļoti labi, ka arvien vairāk vēršas pēc palīdzības arī ne tikai sievietes, bet arī vīrieši un mans uzdevums šajā organizācijā ir veidot vides, kurās runāt ar jauniešiem, un sakot jaunieci, es domāju, vairāk tāds pusauģu vecums no 13 līdz 18 gadiem, kur mēs runājam par to, ko nozīmē veselīgas attiecības un ko, kādas ir šo attiecību vērtības, ne tikai partneru attiecībās, bet ģimenē, skolā, starp draugiem, jebkur, jo nu, tā kā mums viss dzīve no tā vien sastāv un attiecības arī pašiem ar sevi. Un kas tad ir tie sarkanie karogi, kuri parāda, ka hei, šīs attiecības nebūtu nav veselīgas vai arī dzen, viņas ir jau uz... teiksim tā, top jau vardarbīgas, un tu, ko tad darīt? Un arī tagad šeien skrēju no skolas, no Lielās vidusskolas, kur vadīja nodarbību, un pat visu rītu ar jauniešiem tieši par šiem tematiem runājot. Jā, tā kā tā ir viena mana tāda vide, ar kuras ļoti, ļoti identificējos, kurā, protams, ietilpst arī cilvēktiesības, un
vides jautājumu, kas vairāk jau ir tāda vienkārši pārliecība. Labi, un es vēlreiz pārliecināšu, cik forši, ka mēs tieši tevi izvēlējāmies. Un mans lēmums bija pareizais, un pat ir milzīgi inčas klausos, un daudz kā jauna. Klaut, tu tieši vēl pieminēji, man es tev uz lapiņas esmu atzīmējis NVO, un tu darbojies nevalstiskajā organizācijā. Pilnīgi jautājums tikai par to, kā tev vispār Latvijā, jo es esmu pati bijusi drusku saistīta ar to, bet nekad neesmu darbojusies. Man liekas, kāda šobrīd ir tā vide Latvijā? Vispār ir tā kā cilvēks to dara un vai tā kā populāri vai mazāk? Man nav ne mazākas jausmas, to es vien ir no ratījām, kur es reāli zinu, kas tādā vidē darbojas. Man šķiet, ka Latvija ir diezgan bagāta ar nevalstiskajām organizācijām, jo tas ir tas veids, kā... kaut kādā ziņā, diemžēl, vai par laimi tiek pildītas daudzas funkcijas, kuras nespēj vai negrib izpildīt, nu, valsts kā jā, struktūra, kā organizācija. Jā, iedomājusies, jā. Un līdz ar to ir, man ir prieks skatīties uz, itsevišķi uz reģioniem, kur šīs organizācijas ir tiešām ļoti aktīvas, un viņas ir izveidojušās balstoties uz specifisku sabiedrības, tādu sabiedrības grupu, ja tā var teikt, vajadzībām, ir ļoti daudz pensionāru klubi, ir ļoti daudz jauniešu centri, un, protams, liels atbalsts tādā ziņā ir bijis arī mūsu iestāšanās Eiropas Savienībā, jo tādējādi mums ir piekļuve Eiropas Savienības fondiem, ar kuru palīdzību mēs tad varam šīs te aktivitātes realizēt. Un tādā ziņā man šķiet, ka Latvijā nevalstiskais sektors ir tiešām audzis. Kvantitāte, protams, vienmēr liecina par kvalitāti, tas ir atkal cits jautājums, un tas, kas, manuprāt, pietrūkst, ir tieši valstiskā sektora sadarbība ar nevalstisko. Jo bieži vien ir tā sajūta, ka deķīti vēl katrs uz savu pusi, un lai gan it kā teorētiski mērķis ir kopējs, bet tā tie ceļi, kā līdz tam mērķim nokļūt, mēdz būt pat krasi atšķirīgi, un man liekas, ka tā noteikti ir vieta, kur, vai tā kā process, kurā ir vērts investēt, jā, kā atrast šos kopīgos ceļus, un nu tā kā neizgurdotas laika jaunu divritē. Jā. Pazīstam situāciju. Klau, jā, tu jau esi ieskicējusi par savu pieredzi tādu, un kas ir diezgan plašu, lai neteik daudz vairāk. Un es personīgi no savas puses zinu, ka tu daudz, tev sanāk daudz ceļot. Jā. Ļoti daudz, saprot, ka tu arī rītdien jau kaut kur dodies, jā? Jā, šos ir lidmašīna. Jā, no viena atkal darba uz nākamo. Un tev noteikti ir tā lielā pasaules pieredze, bet tu esi vienas Latvijā. Un es nezinu, vai tu kādreiz es domāju par savas vietas maiņu, bet tu katrā ziņā es vienas paliku šeit un es vienu atgriezies. Un tev noteikti ļoti daudz, ko tu varētu domāt, ko tu gribētu no kaut kāda cits pasaules malas atnest uz te pie mums. Droši vien tikpat daudz, kas tev pietrūks esot projām. Es pat esmu studējis Anglijā, man arī šī tēma tā kā ļoti daudz ko teikt, un lietas, kuras agrāk nelikās, ka tās, kas pietrūkst pēkšņi, man gribējās skāp kā pa zupu, kur nekad dzīvē nav garšojis, jā. Jo piespiens nekur nav tāds kā ar te. Jā, un ir tās lietas, kuras man pašai bija pārsteigums, un tev noteikti ir ko par to teikt, kas tev pietrūkst, un kas pietrūkst tur, un kas pietrūkst te. Jā, nācu pa Baronu ielu un skatījos uz mājām un domāju. Par to, laikam, to sajūtu, kas pietrūkst esot citur, ir varbūt kādā ziņā, ka tu esi ieraudzīts, jo dzīvojot, man arī sanācis kādu laiku ir padzīvot Vašingtonā, kas ir, nu, milzīga un ļoti, ļoti dažāda pilsēta, un arī tur bija tāda sajūta, ka, nu, tā kā tas ir viens no ļoti, ļoti daudziem, un tu vari darīt fantastiskas lietas, bet tā kā kādu rezonansu tas sasniedz. Un tas ir arī viens no galvenajiem mērķiem, kāpēc es esmu izvēlējusies būt šeit, lai gan periodiski dodos gan mācīties, gan kādu brīdi kaut kur padzīvot, bet man šķiet, ka, nu, te ir tik daudz ko darīt, un ja es varu kaut ko izdarīt lietas labāk, kāpēc, lai es to nedarītu. Un, esot prom, noteikti pietrūkst, it sevišķi Amerikā, esot ļoti pietrūk ēdiens. Nu, tas bija tāda lieta, kas likās, wow, kāpēc šis ķirbs nesmaržo kā ķirbs? Nu tā, un tad atceros, es aizgāju, nu, bieži gāju uz tā kā ekoloģisko veikalu, un tad nesu mājās produkts un dzīvokļu biedri. Vienmēr brīnījies, kas tā smaržo? Un tad es ņem stāstīju, nu, ka lūk, šāds smaržo ķirbs, šāds smaržo gurķis, jā, un šāds smaržo burkāns. Un tā kā tas bija liels pārsteigums. Man savukārt bija pārsteigums, ka, likās, nu, kuriens tāds jautājums? Un tad, man liekas, tādā ziņā mēs šeit esam ļoti, ļoti svētīti, jo
mums ir tik viegli piekļūt, un arī tik viegli, gan fiziski viegli, gan arī ekonomiski viegli piekļūt tiešām ļoti labai pārtikai. Un tas ir ļoti, ļoti nosvāra. Ļoti precīzi raksturot to manu Anglijas laiku sajūtu, jo man bija kaut kāds dienas, es atceros, ka es gāju uz veikalu, tā kā tāda, es staigāju diņķu un neko negribas, un viss ir slikti, un nav ko es, un gribu mammas pankūkas, un jā, pilnīgi tas pats ir. Un arī par to iespēju, ka Latvijā, ka tevi redz, es nebiju šo nekad spējusi noformulēt sev, bet šis ir, man liekas, tu par to manu sajūtu izstāstīja, ka tu prom vari darīt, un darīt labi, un darīt no tīrākās sirdsapziņas, un tā, bet tas ir, Latvijā tu to darīt citādāk. Man ģimenes draugs tuvākais vienmēr saka, ka Latvija ir iespēja zeme, un kur ļoti daudzi citi saka, kas? Tā kā jābrauc prom. Un mēs esam ļoti pie tās, tieši tā iemesla dēļ, ka mums ir tās miljonas iespēju darīt, lai tev pamana redzēt, pašam ieraudzīt un tieši tā piekļūt un par ēdienu nerunājot un vēl citām visām lietām. Nu jā, nebūšu orģināla daba, noteikti ir arī vēl viens. Nu, un vispār man liekas ir tik, kaut kādā ziņā cits saka, jā, maza Latvija ir grūti, arī man mirkļiem droši vien tas paliek par grūti, un tāpēc varbūt arī rīt no rīta ir slidojums, lai drusku tā kā atkāpju, atkāptos un tā kā izzumotos ārā no tā ikdienas riteņa, bet ir tik daudz viskaut kā skaista tajā mazumā, un tajā, ka daudz, kas, nu, ka pretiesībā viss ir tik tuvu, un viss ir sasniedzams, un tik ļoti dažāds, tas ir noteikti vēl, jā, tas, kad tu vari būt pie jūras 20 minūšu brauciena tālumā. Nu, tā vidēja. Jā. Jā, man liekas, ka tās lielās lietas, nu, atskaitot, protams, visu ģimeni un draugus un iestrādnes, kas ir šeit. Un valoda arī dzen, jo, nu, tā kā ikdienā dzīvojot angliski runājošā vidē, tu nemanot arī sāc domāt angliski, un tad, man liekas, tāda, man tāds parādījies tāds rituāls, ka esot ārzemēs, es klausos mūziku lielākoties tikai latviski, jo man ir sajūta, ka tad man smadzenes tā kā, beidzot, nu, tā kā bišķiņ ievēl kā alfa no tā, ka tev, lai gan it kā tā angļoda ir ļoti, ļoti jau ierasta un pierasta, bet ir tāda atvieglojuma sajūta, ka tu vienkārši vari būt ar to valodas plūsmu. Ļoti jau, ka tu pati pieskāries jau valodai. Mums viss podcasts ir par par un ap, un kā mēs tikko ierakstījām arī iepazīšanās tādu daļu, un beigās pārgājām tikai par un ap valodu, un kāpēc valoda, un kāpēc jārunā, un kāpēc jākopi, un pašu izvēlu, un tā tālāk. Man pašai valoda atpratā svarīga, jo es vienkārši to darbojos ikdienā, un es nevaru iedomāties citādāk. Un arī esot, piemēram, prom Anglijā, es atceros, es daudz rakstīju, es vienmēr daudz rakstīju, bet es zinu, ka man aizvien ir daži teikumi, kur es salieku dīvainā secībā vārdu. Un tad sēž un saprot, kaut kas nav, un tā droši vien secība, jo kaut kur tomēr tā valoda, lai gan man angļu valoda absolūti nav nedz vieglākā, nekad nav bijusi, un man vienmēr nācies ļoti domāt, lai vispār kontaktētos angliski, bet tāpat tās kaut kur ar laiku. Daudz kas pamainies. Un es saprotu, ka tev valoda svarīga, bet izstāsti, ko tu dari un kāpēc tev ir svarīga. Nu, varētu jau tikpat labi, mēs tieši runājam, ka vieglāk taču ir, nu, tāpat tās daudz anglicismu nākā latviešu valodā un tā tālāk, un daudz kā ir viegli. Es pat izmantoju dažus angliskas vārdus ikdienas sarunās un sevi par to arī īpaši tā nenosodu, bet... Bet, nu, man aizvien ir tā sajūta, ka man tā valoda jākopja, un mana valoda latviešu valoda, bet izstāsti kā tev, un kāpēc, un kāpēc tu runā latviski galā. Man liekas, ka šis ir, kādā ziņā, ļoti grūts jautājums, jo tas ir par kaut ko, kas ir ārkārtīgi pašsaprotams. Un tas ir, nu jā, valoda ir kaut kas, ko mēs, nu, mēs neuzdodam. Tā kā jautājums par šo te, vismaz es neuzdodu jautājums, kāpēc latviski. Kāpēc jākopj? Vai kāpēc man tas ir svarīgi kopt? Piekritīšu, tie anglicismi ļoti, ļoti ātri ierodas ikdienas valodas ritmā, un bieži vien, teikšu godīgi, ar viņiem ir vieglāk. Jā, tas ir tas tieši, ko es pieminēju, ka ļoti viegli. Ļoti viegli, jā. Jo tas ir viens vārds, kas ietver sevi veseli, varbūt emociju kopumu, kas savukārt latviešu valodā tev ir jānosauc 5 emocijas, lai varbūt tās to aprakstītu tieši tā, kā tu jūties. Nu, noteikti, tāpēc, ka identitāte, nu, tā ir daļa no tā, kā es vispār sevi esmu iepazinusi ar valodu, un kā es esmu iepazinusi pasauli, un
Jā, es tiešām apmūs, es tā kā gaidīju, ka šāds jautājums būs, bet es kaut kā aizsapņojos par visu kaut ko citu un pavisam godīgi. Un man liekas, tas ir tiešām ļoti, ļoti grūts jautājums, jo tur ir vesela pirmkārt emociju plejāde, kas aiz tā slēpjās, jo tas nav tikai par manu spēju izteikt viedokli vai domas tieši tā kā man šķiet, ka tā mani iekšā ir, bet arī dzen tik daudz ir par intonāciju, par ritmu, mm-hmm. par vārdu izvēli, par arī visi mazie vārdi ē, ā un tā tālāk. Jā. Un noteikti valoda ir mans rīks, kā, nu, sakot, varbūt gan tieši gan pārnest, valoda ir tas, kā es pelnu savu maizīti. Un, ja man ikdien paiet runājot ar cilvēkiem, un visvairāk tomēr es tagad arī braucot no jauniešiem konstatēju, ka mana valoda, manā profesijā ir vairāk būvēt uz jautājumiem. Un tas ir ļoti fascinējoši, kā uzdodot jautājumu mainās, nu, protams, ne tikai tas, ko tu sagaidi, kā atbildi, vai ne, jo tu vispār kaut ko sagaidi, bet kā mainās vispār visa procesa plūdums ar vienu vienīgu jautājumu, kā mainās tās, teiksim, tās emocijas, varbūt, kas zoom telpā, un kā mainās kaut grupas dinamika, piemēram, tā kā, tas, man liekas, tāds ļoti, ļoti interesants rīks, un aizplūdu prom, protams, tagad no jautājuma par to, kāpēc valoda ir jākopi, bet tas, nu, tas ir tā kā, nu, tas ir kaut kādā ziņā, tu esi tik ļoti ar to saudzis, ar to valodu, ka tas ir tāpat kā, nu, varbūt tāds ļoti vienkāršots un sadzīves salīdzinājums, bet es zinu, kā izmazgāt matus, vai, nu, kā ir kaut kas ir vienkārši daļa no tevis, un tu gan to lieto, gan arī dzen, tā kā rūpējies par tā tīrību un pēc saviem ieskatiem un pēc savas vērtības sistēmas. Jo man ļoti patīk, kā arī iekš 2x2 konteksts runājot par vēsturi, ir, mēs esam daudz diskutējuši par šo te jautājumu, kā tas vispār pie visa tā, kas mūsu vēstures gaitā ir noticis, kā vispār ir iespējams pirmkārt, ka mēs esam, mm-hmm. Ja, un otrkārt, ka mums ir sava valoda, kas liekas, nu, tā kā, jā, nu, tāds, es teiktu, nedaudz arī brīnums. Tas ir, jā. Man liekas, es arī to tā ļoti esmu aptvērts tieši 2x2 kontekstā. Mm-hmm. Pēc daudziem video skatoties tos, nu, tādā vēstures, tādā nogriezinī tieši, un saprotot, ka pats šis nav viss pašsaprotams. Jā. Nekas no tā visa, jā, tas mūsu mazais skaits un par valodu mums nedināt. Un, sap citu, jā, es tieši iedomāju, es teicu par to, ka, nu, arī par visiem žestiem un par visu to izteiksmu latvisko un tiem vaziem vārdiem. Un man ir pat darbojas ar rakstniecībā, man ir bieži jautāts. Ir tīpaši, kad biju Anglijā, vai, nu, vai es rakstu arī angliski, mm-hmm. vai es varētu rakstīt. Un es nezinu, kam būtu jānotiek un kāds man laiks būtu jāpavada angliski runājušā zemē, lai es varētu kaut ko tādu rakstīt, man nav nejausmas, es varu uztvert viņu literatūru, bet arī, es zinu, ka es neuztveru tā, kā, nu, kā varētu to darīt, bet es tur vispār nevaru izteikties, un man ļoti traucē, es daudz vienmēr runāju, un es gribu pateikt tieši tā, kā man galvā ir tas teikums, un es angliski nevaru, un man liekas, es nepasaku vispār ne pusi to, ko, nu, ko man gribās tajā ielikt, bet es nevaru, un tad latviešu valodu man jāman dot tās iespējas. Tas. Jā. Un tu pieminēji arī, pirms tam arī Latvijas dabu, ko parasti visi piemina un tā tālāk, bet es pat esmu dabas bērns, visu mūžu dzīvojas laukos, es nezinu, kā ir, kā, vai tu esi, es zinu daudz cilvēks, kas dzīvojas tikai pilsētā, man liekas neiedomājumi, es nevaru saprast, kā tas notiek vispār, bet pastāsti par savu to, es zinu, tev ir suns, fantastisks un tā, un, kā, jā, un kā tev, ko tev nozīmē daba, jo Latvijā tomēr man arī tās, ka var ceļot, ir ceļots gana daudz, bet tad gribas mājā pie ezera. Ir tā, ļoti ir tā, un man liekas, jo vairāk darbs ar cilvēkiem, jo, teiksim, mana nozīmīgāk ir daba, jo tas ir tas mirklis, kur tiešām var, kur es jūtu, ka ne tikai ķermens tā kā uzelpo un atslāpst kaut kādā ziņā, bet arī dzen prāts, protams, un man liekas, ka klusums ir ļoti svarīgs. Un runājot arī par valodu, man šķiet, ka ir es ikdienā sastopu daudzus, kuriem klusums ir neērts. Un tas, man liekas, arī ļoti, ļoti interesanti, jo klusums, nu, tā kā, man liekas, tas ir tikpat vērtīgs kā troksnis vai kā skaņa. Un bieži vien ietver sevī daudz ko vairāk. Un man liekas, ka tāpēc arī daba man ir tik ērta,
jo tas ir kaut kā, tas savā ziņā tāds simbolisks pretis tāds dinamiskai ikdienai, kur paiet skrienot no vienas vietas uz otru, satiekot ļoti daudz cilvēku, ļoti daudz runājot, un aizjot prom no tā visa, ja, nezinu, jā, ieejot mežā, aizbraucot uz jūru, vai, nezinu, izejot ar suņiem ap Māras dīķi, jā, Pārdaugavā dzīvojot, tas ir tāds, atkal izelpa, vesela izelpa. Un man šoziem es kaut kā ļoti, ļoti arī jūtu tos dabas ciklus, un tas ir ļoti interesanti, ka jo vairāk tas pie dabas, jo nu, tas ir tādā lielākā sinerģijā ar to, un tad liekas, nu, kad ir tā vajadzība it kā skriet arī ziemā, un kad ir tumšs, un liekas, viss notiek lēnāk, nu viss tā kā buksē, un nav spēku, un negribās, un tad es, jā, kaut kur dzirdēju vai izlasīju par to, bet kāpēc mēs esam iedomājušies, ka mums ir jāturpina tieši tāds pats ritms kā vasarā, ja koki guļ, dzīvnieki guļ, tā kā zemi atpūšās, mēs tā kā tādi dunduki vieši tā kā nesamies, jā, un tikai, un tik strādāt, un tik darīt lietas, un kā, jā, drīzāk, man liekas, ka daba ir tāds labs simbols, kā atrast balansu starp to visu. Skaisti, ka teicu par to klusumu, jo man liekas, ka klusums ir viena no vērtīgākajām valodas daļām vispār. Jā. Tā spēja, un tieši tā, ka ļoti daudziem ir nērts klusums. Man pilnīgi uzdevās atņēt tāda aina, ka es pamatskolas laikā, man liekas, daudz no rītiem, es trešdienu rītos, man kaimiņš veidu uz skolu, un es atceros, mēs vienu rītu daudzām, un arī iestājas klusums mašīnā, sēdēju un domāju, pats, ir labi. Jā. Šis ir tik labi, ka tas klusums ir ērts un nav tā, ka kaut ko pateikt vai ko tik pajautāt. Un tā bija mums kitā ļoti labā sajūta un tieši tas šķiet vērtīgi. Un vēl par valodu paturpinot, tas ir izstāstījuši, mums ir podcastās vairākās rubrikās. Mm-hmm. Un sadalīts, mums ir intervija, diskusija un mums ir arī sadaļa par grāmatas apskatu. Mm-hmm. Kur mēs mūsdienu, kā mēs tagad runājam, skrējošajā visā laikā, ir ļoti daudz cilvēku, kas ir iesākuši un labprāt izvēlas nevis pašu lasīt grāmatu, kas ir laikietilpīgi un tā tālāk iespējams, kāpēc viņi to neizvēlas darīt, bet izvēlas to grāmatu noklausīties atstāstu par viņu. Nu, saīsināt versiju grāmatai principā. Un mēs esam jau ierakstījuši pirmo un mūs uzsvērts uz latviešu grāmatām. Un, bet mums ir ideja, ka varbūt mēs varētu ņemt kaut kāds piemērs no mūsu cilvēkiem, kas nāks pie mums runāties, varbūt ir kādas grāmatas, kas viņiem patīk, un tad mēs pēc tam varētu apskatīt tās, jo iespējams kāds iedvesmosies no kādas sarunas un liksies, ka tas tieši varētu būt tas, kas viņu uzrunā. Un pirmkārt, vai tu lasi, un otrkārt, vai tev ir kāda latviešu grāmata, tā varbūt arī ļoti sena. Mm-hmm. Man piemēram pirmās ir Ziedoņa pasakas, kas man liekas ir svarīgākās, bet izstāsti, kā tev var lasīšanu, vai tev ir kaut kas tāds, kas liekas, jā, tas visiem ir jāizlasa. Man ir lasīšana iet ļoti labi, man ir iesāktas kādas septiņas grāmatas. Un pie gultas jau skapīšana. Jā, un pie gultas tieši tā, nekā man kraujās kaudzē, kas ir tā, jā, žēlīga kaut kādā ziņā, bet es pēdējā grāmata, ko es esmu iesākusi, jā, Dievs dod, lai esmu pabeigt arī, bet es esmu viņu iesākusi un tiešām tā ļoti pieķērsies ar tādu, pat tādu, kaut kādā ziņā, studēšanas metodi, ir Jura Rubeņa grāmata Viņš un viņa. Mm-hmm. Attiecības, mīlestības, seks. Un tā ir grāmata, kura noteikti, teiksim tā, viņa nav tāda brīvā laika literatūra, kuru var palasīt braucot tramvajā no Rīga, tā kā centrs Meža parks. Nu, man vismaz tā šķiet, man pašai tas ir tāds vesels process, kad es apsēžos, es paņem pierakstu blociņu un es to grāmatu studēju. Viņa ļoti... Vincent, ka es saku viņa, jā, par tādu dzīvu draugu, jā, bet tā ir, jā, un es atļaušos teikt, šī grāmata viņa prasa lielu uzmanību un prasa arī ļoti atvērtu prātu, lai tiešām spētu uztvert tā kā maksimāli tuvu tām, ko varbūt Juris Rubens ir mēģinājis tur vai ir pateicis. Ļoti, ļoti vērtīga noteikti iesakām tiem, kam aktuāls ir saprast, nu, tā kā vispār attiecības veidojas un kā viņas būvējas un tā ir noteikti viena, nu, jā, protams, ka daudz attiecības tiek skatītas arī gan caur kādiem bībeles piemēriem, gan arī dzen caur Rubeņa paša stāstiem, tādā ziņā, ka cik ļoti daudz pāris viņš ir gan laulājis, gan arī konsultējis, un tā kā
Jā, man patīk, ka tur mījās, tas, kas man liekas ļoti vērtīgi, ka tur mījās gan kaut kādi šie tie reliģiskie aspekti, kas, nu, vienalga, man liekas, cik mēs esam ticīgi vai nē, viņi tomēr ir mūsu ikdienā, vai mēs to gribam vai negribam, cik ļoti apzināti vai neapzināti mēs to gribam, un jo tomēr, nu, tā kā, jā, tā kristīgā ticība, viņi kaut kā, visu laiku viņi kaut kur pieklāvē, un cits saka, jā, cits saka, nē, paldies, kas, manuprāt, ir ļoti... Ļoti, gribas teikt, ļoti ok, bet es tikko galvā nodomāju, tas kā, man liekas, ka muzejās visiem, bet tas ir ļoti fine. Jā. Visiem viss ir fine. Ne? Man likās, pilnīgi bet tā likās. Ko lai pasaka, ir ļoti labi, ir ļoti, bet tas uzreiz uzliek tādu kā zīmogu nedaudz. Jā, jā. Nu, labi, slikti, pareizi, nepareizi, nezinu. Nu, jā, vērtēt paši to grāmatu, bet manuprāt, ļoti liels treniņš atkāpties no tādām, pieņēmumiem gan par kristietību, gan par attiecībām un vienkārši pat sarežģīt, es teiktu, izlasīt un paskatīties, kas no tā dar, kas nedar un kaut kādā ziņā kritiski arī paanalizēt veidus, kā mēs veidojam attiecības. Noteikti tas nav, šī grāmata noteikti no tā, kas ir jālas un jāuztver vienkārši visu absolūti simtprocentīgi par sevi. Un tā kā saprotam, ka tāds tagad ir un tā tas būs, un man liekas ārkārtīgi fascinējoši un ārkārtīgi cilvēcīgi, ka arī Rubens to pats pasaka grāmatas ievadā, nu, ka šī ir mana interpretācija par stāstu attiecības, jā, un man liekas tā ļoti, uzreiz tā ļoti sirsnīgi un tā, kādā ziņā tuvi, ka tev noņem tādu, ok, es tev nemācīšu dzīvot, tev tas pašam ir jāsaprot, jā. Tad, man liekas, pirmais, mēs taisnīgi par šo podcastu runājot, domājam par to, ka mēs nevienam negribam neko teikt, vai tev ir jākopi valoda, un tev tas jādara, un tev jārunā latviski. Nē, tas, mēs par to runājam no sava kaut kāda aspekta, no sava leņķa, kā mums liekas, bet nu, nevien, katram savas ir un tā tālāk. Un, klau, es skatos, ko es sev uz lapiņas, es ļoti daudz ko pierakstījusi, un, bet spieķēršos prieši pie tā mūsu nosaukuma, Latvijas pieturzīmes. Mēs šodien daudz apspēlējām, arī domājot pirms tam par pietura un zīme un ceļa zīme un pieturas. Un šodien mums kolēģi Laura paskatījās no aspekta pieturēties, kaut kam pieturēties, tas likās ļoti skaisti. Jo tā, ka mums tas Latvijas skats un tad kaut kam pieturēties. Un tad es tev jautāšu, noteikti jau, atskatoties jau uz mūsu sarunu līdz šim, daudz jau es pateikusi par tām savām pieturzīmēm. Bet kas tev vēl ir, un tu vari saukt arī to jau, ko mēs šobrīd jau parunājām, kas tev ir tās galvenās pieturzīmes? Un es jau tev pirms tam runājām, un es tev rakstīju, ka tu vari skatīties tieši un ļoti konkrēti. Mums tur bija piemērs rupmaize, tas cilvēki, bet arī ļoti, ļoti kaut kā pārnestā nozīmē, un kas ir tās tavas galvenās pieturzīmes? No to var saprast vienalga pietura zīmes vai pie kā tu pieturies? Man šķiet, ka manas pieturzīmes vairāk ir notikumi vai procesi. Un viens no tādiem ikgadējiem procesiem, ko es ārkārtīgi gaidu kopš 8 gadu vecuma katru vasaru, ir mums ģimenes laiva brauciens. Un mēs braucam pa kādu Latvijas upi, un mēs esam trīs ģimenes kopā, apmēram 18 cilvēki, un tad mums ir trīs dienas, nu, kārtīgs laba brauciens ar ugunskuriem, un dziedāšanu, un teltīm, un tā tālāk. Un tas ir, lai vai kur es būtu, lai vai kāds būtu mans grafiks, arī tagad skatoties savā kalendārā, tas būs uzreiz pēc atgriešanās no Kanādas, bet tā kā tā ir svēta lieta, un tad ir jābūt mājās. Man liekas, tik svarīgi ir šāds lietas. Man arī tāds, tad ir lai vai kas, bet mēs zinu, ka būsim mājās, jā. Jā. Man liekas, tik svarīgi ir tas pieturs punkts, tā kā, kur pieturēties. Tā kā tas noteikti ir viena tāda man liela vasaras pieturzīme, un gluži tāpat kā 2x2, un tāda tā, nu, viss tas process, kas tur notiek, un tā ideālā pasaulīta. Man liekas, pasaulīt. Ļoti grūti pastāstīt citiem. Jā, man pilnīgi bēl par to 2x2 runāt. Ir jābrauc. Jā, man liekas, tik ļoti tā netvarami citam pateikt, jā. Ir, noteikti tas ir, un Latvijas pieturzīmes, man ārkārtīgi patīk akmeņi, un es ļoti baudu tos mirkļus, kad es aizbraucu uz Jūrkalni, un tur ir ļoti akmeņaina pludmāla ar visu stāvkrastu, protams, bet un tad es varu tiešām stundām tur būt un vienkārši pētīt akmeņus, un kaut kā tas viss man ir aizvedis arī līdz dažādu minerālu, tā kā tādai pētniecībai, pašdarbībā, teiksim tā, un dažādi ietekmi, skatīšanos,
un rotslietu gatavošana līdz ar to no šiem akmeņiem. Kaut kā tie akmeņi, jā, ir tādas lietas, un, bet viņi vairāk nāk tiešām no tās Latvijas pludmales. Un man ir mājās palodas nokrauts ar akmentiņu no tās jūrmalas, un akmentiņu no Kolkstrāga, un akmentiņu no Marokas augstākās virsotnes, un akmentiņu no, tur, nezinu, no Sicīlijas pludmalas, un kaut kā tie akmeņi, nezinu, pievalkās, laikam ļoti gribas nastunēs. Jā, kaut kā tā. Daudz jau to mazo nieku visādu. Man ļoti, ļoti patīk braukt ar mašīnu. Un tad, kad es esmu mājās Latvijā, un tagad man ļoti daudz sanāk braukāt pa Latviju, pa šīm Latvijas skolām ar nodarbībām, un es tiešām ļoti izbaudu arī to sagros rītus mašīnā, un tā, jā, un tad kā tur ir mūzikai liela daļa, tā kā liels uzsvars uz mūziku, un arī, zin, klusumam, it sevišķi, kas brauc no nodarbībām, tā kā. Es tieši domāju, tad, kad teici par tām nodarbībām, es domāju, cik ļoti daudz tu redzi. Apkārt to vidi un skolas. Un man pašā šobrīd ir praksa skolā. Es arī domāju, kā tev iet? Tik sen neesmu. Nu, jo es psiholoģiju studēju, yeah. Man ir skola praksa šobrīd. Es vienā internātskolā Cēsīs, un man ir ļoti liela saistība ar agrāk ar internātskolu, ka man mamma bija direktora, es tā drusku augusi ar to visu reizē. Un man tāds ļoti cilts atpiņas, bet es dažbrīd skatos, man atpēc, kā man tā sajūta, ka mainies. Var jau būt tā ir bijis, bet nu es neesmu redzējusi, ka tā ziņā. Man liekas ļoti daudz ko redzēt, dažādie bērni. Tur gan ir specifika arī tā skolai savā, bet neskatoties to ļoti, ļoti tajā vidē. Tā ir tā vida arī, kad tu saproti, ka ir arī citādāk, un visi aug tā, kā es un tam. Noteikti. Un īstenībā nav, tā kā, es nepiekrītu teicienam, ko citreiz nāk dzirdēt, ka nezinu, pilsētas bērni ļoti atšķirās no bērniem, kas dzīvo reģionos, bet man liekas, ka tas, nezinu, sirdsāps un prieki ir absolūti vieni tie paši. Jā, mēs vienmēr esam, jo es pat jau pieminēju, ka es esmu lauku bērns, un arī tā skola iepriekš, ko pieminēju par to, ka es tur bērnībā daudz un bijis arī lauku skola, un es varētu aizstāvēt līdz pēdējiem, un tieši to pašu mēs runājuši. Protams, ir specifika, kas ir laukos, kas ir pilsētā, bet tās lielās lietas jau ir visur vienas un tās pašas. Jā, klau, bet es domāju, lai cik grūti, es tev prasīšu par 2x2, vien atsaucoties to, ka mēs esam iepazinušās. Un tu brauksi uz Kanādas 2x2, vai ne? Braukšu, jā. Uz visiem 2x2, jā? Jā. Es nezinu, pat kā tev jautāt par 2x2, jo es tiešām tas mums ir tāds, man vienmēr liekas, es zinu, ka es atbraucu mājas no 2x2. Man tēc ir tāds, ka šie jautā... Re, kur Facebookā uzmet 2x2. Atmiņās ir ierakstīts kaut kas. Redz, kā viņi noklausās, ko mēs runājam. Jā, un man tēci jautā, nu kā to gāja? Es nevaru neko pateikt, jo man liekas, kas par jautājumu? Un daudz, kas mums klausās, nezinu, un dzird vārdu savienojumu 2x2 pirmo reizi. Un izstāst, tu gan ieskicēji jau, kas tas ir un kas ir pa kustību un tā tālāk, bet man liekas, ka visstiprāk tā ir sajūta, bet jā, man tā 2x2 sajūta un katru reizi ir vien vairāk un man liekas, viss dzīve varētu dzīvot tikai 2x2, bet būs pilnīgi skaisti paradīze, bet izstāst par to nozīmi, jo man liekas ļoti, ļoti vērtīgi. Tas ir tieši tādā vispār Latvijas kontekstā. Man liekas, ka ļoti, ļoti, ļoti liela nozīmīga vērtība tam ir. Un izstāst, kā tu to kustību redzēt to un tieši to, ko viņi dod. Jā. Tas tiešām, jā, ir vēl viens izaicinājums, tāpat kā atbildēt uz to, kāpēc valoda ir jākopt, kāpēc vajadzīgi 2x2. Tā, nu, vajag, jo tur ir tik boši un visi. Bet, nu, tā lielākā vērtība, manuprāt, ir tajā, ka tā ir vide, nu, ka tā šī te, jā, ieskacēja tādos rāmjos viena nedēļa vasarā, kad jaunieši no Latvijas un arī no ārzemēm, kuri runā latviski un kuri sajūt vai vismaz, kuriem interesē izprast savu piederību vai varbūt nepiederību Latvijai, ka šī ir tā vida, kur to var darīt. Un tas vecums ir 18 līdz 30, līdz ar to jaunieši, kuriem iespējams vēl nav
tā kā savus tāds ļoti, ļoti, tā kā, kā pateikt, tāds ļoti iecirsts ceļš, kuru iet un tā kā varbūt ne pa labi, ne pa kreisi, bet turbūt tādi, kuri vēl nu, eksperimentē, kuri skatās, kuri pēta un arī zina tie, kuri jau ļoti skaidri zina, ko viņi dzīvē grib darīt. Un tad man liekas, ka tas fascinējošākais šajā kustībā ir tas, ka tā ir ļoti, es tomēr atļaušos teikt, Latvijai netipiski droša vide un tieši atvērtība dažādībai. Mm. Ka tur nav jābaidās par to, ko par mani padomās, ko par mani pateiks, vai kā es tur tikšu uztverts, bet man šķiet, ka tas ir drīzāk par to, o, cik interesanti, ka tur tu nāc nevis ar, tu domā citādi nekā es, līdz ar to tu man esi draudz, bet tu domā citādi nekā es, forši parunājam par to. Man šķiet, ka tas ir tas, ko es redzu, un noteikti, ka tā ir vide, kur iedod to impulsu un to sajūtu, ka, nu, tik daudz ko var mainīt. Tieši arī Latvijas kontekstā, kā valsts kontekstā, un arī, zinu, kur ir mūsu vieta Eiropā, un kur ir mūsu vieta pasaulē, un tur tu sajūti, ka tās tavas rīcības vai tavi lēmumi vai tavas iniciatīvas, ka viņām ir redz, nu, ka viņām var tiešām būt spriekšu redzama taustāma konsekvence, kura ir labvēlīga un kura ir tāda, kas, nu jā, veicina sabiedrības attīstību. Un tā kā es esmu šajā te veidu, 2x2 kustības veidotāju pusē, man, jā, es jau arī vairs nevarēšu piedalīties kā dalībnieks, un pēdējais gads, kad es to varētu darīt, bet nu jau neko. Un kā tas ir tas, par ko mēs ļoti daudz runājam sapulcēs arī, dzen, kā, ko vēl iedot, tā kā nevis nolikt priekšā uz paplātes, bet tā kā, ko vēl mēs varam kopradīt, kopdarīt. Un tas varbūt ir arī kaut kāds tāds, zinām, veidu lauziens kaut kādās sistēmās, jo daudz, kur jau mums ikdienā, nu, mēs tā darām, jo vienkārši mēs tā darām. Darām un viss, jā. Bet tur ir tāds, tiešām tas iedrošinājums domāt nu, ārpus kastes, uzrīkstēties, risināt, jā, arī, zinu, nebaidīties no konfliktiem un nebaidīties no situācijām, kurās ir viedokļu sadursmes un bieži vien ļoti krasas, un kas man liekas fantastiski, jo tikai tādā vidē ir iespējama kaut kāda transformācija, jo tikai visi mā ir galva un saka, jā, es domāju tieši tāpat, nu tad ejam tajā pašā virzienā, kā esam gājuši, un tā kā neejam uz rīņķi ļoti iespējams. Un tas ir tā, nu, jā, daudziem ir tas, šis tas, te, daudziem es tagad arī ļoti vispārini, bet tā kā es esmu dzirdējusi arī šo te uzskatu, nu, jā, jūs jau, nu, tā kā tur dziedam tautas dziesmas un dejojam tautas dejas un ēdam to, nezinu, siļķi ir biespiena nepārtraukt, jā, nu, tā kā, ar, nu, tas arī ir, kas man liekas ir forši, jo bez tā nekur, bet, ka tas lielais uzsvars tomēr ir uz to sociālo un emocionālo inteliģenci. Kuru, diemžēl, ļoti, ļoti retas Latvijas skolas un par universitātēm es nemāku teikt, bet skolas, vidusskolas, teiks, nu, tas īsti nav prioritāte. Un, jā, un tā kā man liekas, ka tā ir ļoti liela vērtība, iekš 2x2, ka tur, un arī, zin, absolūti vienkārši cilvēciska piedarība. Tā kā, ka ir okay, tieši tāds, kāds, no, kā ir okay, jā, ir ļoti brīnišķīgi, ka tu esi tieši tāds, kāds tu esi, un, tā kā, jā, nāc piedalies. Pilnīgi noķēt to 2x2 sajūtu. Bet jā, jo man pašai ir jautājuši cilvēki, nu, ņemot vērā tad daļai latviešu jaunieši, kas dzīvo uzturs Latvijā, un daļai ir, kas dzīvo kaut kur citur pasaulē, arī latvieši, bet vienkārši ir kaut kur citur. Šo es saku tiem, kas to nezin. Un man ir jautāts arī, tu taču dzīvo Latvijā. Kur problēma? Kas ir? Kāpēc? Ko tu tur dari? Kāpēc jau to vajag? Un arī liekas ļoti sarežģīti izstāstīt, jo es pirmo reizi tas sanāca arī mamma bija kaut kur pamanījusi, jo man bija tu mājē noscīta, tādā manā pusē, droši vien tāpēc kaut kur pavīdēja ziņa. Un tas man bija tāds laiks, kad mamma teica, man liekas, šis ir tas, ko tev vajag. Un zin, kā ja mamma saka, ja? Kā tev reizi izstādies, ka mamma saka, mamma ir taisnība? Un, bet es pati braucot studijeni neapjautu ne pat uz pusi un ne drusciņ, cik ļoti man to vajag. Man nebija ne jausmas un tas viss, ko es piedzīvoju tur, bet tur es laikam neko tu vairāk nepateikt, tā arī saku, ka tur ir jābrauc pašam, tur pilnīgi bezcerīgi ir kaut ko, tur var daudz stāstīt, bet to sajūtu tur tikai jāpiedzīvo. Un man liekas, es vēl nelielu piebildu par to 2x2, nu jo tas pirmsākums bija 60. gadi ASV, un
tas mērķis tad bija tiešām pulcēt latviešu jauniešus, un tā kā, tas vismaz tā sajūta, kur es esmu noķērusi no šiem stāstiem, ir, ka ko mēs varam darīt, lai Latvija kļūtu brīva neatkarīga valsts, un kāds ir mūsu ieguldījums šajā. Tad man šķiet, tagad mūsu atbildība ir, okay, mums ir šāds es visus vaktēšu to valodu. Ka jā, mums ir šī te valsts, bet, un mums ir brīvība, bet brīvība ir liela atbildība. Un nevis, acīm redzot, ir gatavi uzņemties. Tad, manuprāt, mūsdienu 2x2 ir tā vieta, kur mācīt drīzāk izprast un tā kā atrast ceļus un atbildes pašiem sevī, vai es gribu kaut ko darīt šī visa labā, kas tā kā notiek manā valstī vai vietā, kur es esmu dzimis, vai tā kā, ar kuru man saista saknes vai kāda cits sasaista, vai es gribu kaut ko darīt un tad, ko es tiešām aktīvi varu darīt. Un, jā, un man liekas, ka kas ir labi 2x2, ka ir šī te pēcsacība, ka ir tie nākamie soļi, jo tas ir arī tas, ko mēs mēģinām ļoti iedzīvināt ar katru nometni, ka jā, mēs nodzīvojam šo nedēļu tādā zināmā eforijā par to, ka Latvijā tomēr viss ir brīnišķīgi un latvieši ir skaisti un viss ir forši un mēs esam tik lieliski un mēs tik daudz ko varam izdarīt un tu aizbrauc mājās. Un tu tiec ierauc tajā savā ikdienas vidē, un nu, palēnām tas tā kā noplok, jo nu, tā kā, cik tu ilgi to dinamo savu iekšēju uzturēsi. Un tad ir svarīgi saprast, jā, labi, tev būs pēc 2x2 depresija kādu brīdi, jā. Jā, jo tā kā tu esi nokļūst reālajā pasaulē, kur cilvēki tev neatbild labrīt, jā, vai tur, vai tur ir kāds ir sapūcējies, vai kāds kaut ko ne tā pasaka, kā tu varbūt esi gaidījis, bet noķert to mirkli, šis nav tas, kā es gribētu, bet kā es gribu, un ko es varu darīt, lai nevis gaidīt tā kā visu laiku no citiem, bet tiešām būt proaktīviem un sākt ar mazām lietām. Man šķiet, es vispagājušo gadu dzīvoju vēl to sajūtu, jo bija ziemas nometne, nu, sanāk aizpagājušā gada jau, kas bija pirmā ziemas nometne Latvijā, un man bija ļoti cīva tā jaunā gada sajūta. Pirmkārt, es aizbraucu, un man bija bēl par jauno gadu, jā. Jo man ir pierasts visu mūžu jauno gadu svinēt pilnīgi vienā veidā ar ģimeni un tā, jā. Un tad visi zināms. Un pirmā es biju prom, un es domāju, ka tas jābūt tas lūziens, ka man vakarā būs tā, ka man gribas mājās. Jā. Un tad es zvanīju naktī mammai un teicu, labākais jaunais, kad jebkad. Un bija pilnīgi cita, man nevajag vispār neko. Un, bet man bija tā sajūta, es saku tāpēc, ka bija mirklis, mēs brīnumsvecītēm stāvējām ārā, un tieši tu biji tā, kas teica, jums kādreiz kāds netic, un saka, jūs nevarat, nekad neticiet viņam, jo jūs varat. Un es ar to sajūtu tiešām, man bija brīži, kad nu liekas, šis neies. Man liekas, nē, viss ir, tu vari, un tā ir tā 2x2 sajūta. Un nevēlties izvēlējos tieši ar to 2x2, gan sākt savā veidā šo sadnu gadu noslēgt, jo man liekas, tur ir, mēs pabeidzām uz tādu ļoti pozitīvas nots par to, ka Latvijā var un ir cilvēki, un ir skaisti, un lai vai dažbrīd liekas, ka būtu kaut kas ne tā, mums ir kur balstīties un ir kur pieturēties. Un tik ļoti vajag. Tās pārmaiņas tik ļoti vajag. Jā. Milzīgs paldies tev, Valdēs. Man tiešām ir tik liels prieks, ka tieši tu esi tā, kas mums pirmajā ierakstā ir, uz ko ir kritas ir loze. Ne loze, bet izvēlē, ko parunāties. Paldies liels. Tiešām man arī ir ļoti liels gods. Un liela pateicība par šo iespēju.